Sveiki! Man sauc Andis Dermaks. Es esmu no Ghetto Family. Un es izaicinu Tomu Zalviņu. Tev šajā izaicinājumā vajag vien krūzīt, nedaudz ūdens un cepura taisno nagu, tā kā man. Izaicinājumā tev ir jāielej ūdens glāzītē, jāuzliek uz cepurs, trīs reizes jāpietupjās uz viens kājas, trešajā reizē jāpaņem nost glāzīti no cepurs, jāizdzer savus, jāatliek apāk, kad jāpieceļas un uzdevums ir beidzies. Es zinu, veci, tu to spēji.